Re! Viss ēters ir te! Invazīvās sugas ir svežzem ienācēji, kas Latvijā nokļuvuši apzināts vai neapzināts cilvēku darbības rezultātā. To izplatīšanās spējas ir labākas kā vietējām sugām. Viņas ātri vairojās, ātri izplatās un izspiež mūsu vietējās sugas, tādējādi gan izmainot vidi, radot kaitējumu mūsu vietējām sugām, gan arī mūsu ekosistēmām. Invazīvās sugas var kļūt par būtiskiem, nozīmīgiem kaitēkļiem vai nezālēm, kas apdraud gan lauksaimniecības ražas, gan mazdārziņus un, var sakot, ietekmē faktiski jebkuru no mums tādā veidā. Tātad tie ir ekonomiskie zaudējumi. Un tad vēl ir būtisks aspekts, ir ietekme uz cilvēku veselību. Nu, kā mums labi zināmais Sosnovska latvānis, kas rada fotoķīmiskas apdegumus. Latvijā šobrīd ir 70 šādas sugas, aptuveni 30 augu sugas un 20 dzīvnieku. Populārākās un zināmākās noteikti ir latvānis, Spānijas kagliemezis, Kanādas zeltgalvīte, puķu sprigane. Vārpainā korinte. Tiklīdz invazīvās suga no dārza nonāk savvaļā, to ir ļoti grūti ierobežot. Katrai sugai ir savas metodes, kā ar to cīnīties. Piemēram, Spānijas kalgliemešs visefektīvāk būtu nolasīt ar rokām un pēc tam iznīcināt. Savukārt Kanādas zeltgalvīte var vainu nopļaut vai izraut ar saknēm. Šo var droši kompostā ievietot. Ar augu daļām šis neizplatās tālāk. Bet tas ir būtiski ar citām sugām, piemēram, puķu sprigane, kur arī izrauc augs no, vai pat nopļauts augs, var pēc tam no stumbra veidot atkal saknes un tādā veidā izplatīties. Lai efektīvāk cīnītos ar invazīvajām sugām un izstrādātu apkarošanas plānus, Dabas aizsardzības pārvalde aicina iedzīvotājus par šādiem augiem un dzīvniekiem ziņot. Viss pamatā ir informācija, un tādēļ arī mēs aicinām iesaistīties ikvienu invazīvo sugu atradņu pamanīto augu dzīvnieku ziņošanā, jo ir skaidrs, ka nav Latvijā nevienas zinātniskas vai valsts pārvaldes institūcijas, kas spētu to izdarīt vienu pats, tātad noķert, nofiksēt, nomonitorēt pilnīgi visus šos ierašanās gadījumus. Invazīvo sugu pārvaldnieks, tā sauc Rīku, ar kura palīdzību katrs no mums var iepazīt un arī ziņot par invazīvajām sugām. Informāciju var iesniegt gan izmantojot datoru, internetā atrodot invazīvo sugu pārvaldnieku, gan telefonā ar mobilo lietotni. Mobilās lietotnes nosaukums pilnais ir Arts GIS Survey 123. Būs jāpievieno attēls, kas ir nofotografēts dabā, un arī jāievada atrašanās vietas koordinātas. Savukārt, mobilajā lietotnē tā priekšrocība ir tā, ka lietotne pati nolasa šīs te koordinātas, un arī darbojās gan tiešsaistes, gan arī bešsaistes režīmos. Ar invazīvo sugu pārvaldnieka palīdzību Dabas aizsardzības pārvalde šogad saņēmusi jau 1500 ziņojumus. Ulds Birziņš, Sandrs Pols, Latvijas televīzija.